Tad vārds Kirilam Solovjovam, ļoti radošs uzņēmums, es pat teiktu filozofisks uzņēmuma nosaukums, Possible Security. Un tā tēma arī, es domāju, būs ļoti aktuāla un interesanta, it īpaši jau pieminētā digitālā maka kontekstā. Un tad par anonīmo identitāti digitālajā vidē. Anonīms un identitāte superiet kopā. Lūdzu, Kiril. Lielas paldies. Labrīt visiem. Jā, šodien parunāsim par anonīmo identitāti tiešsaistē un vai tā ir lieta, kas ir vajadzīga, kas ir iespējama. Ikdienā es vadu uzņēmumu Possible Security. Mēs nestrādājam ar privātumu, mēs strādājam ar kiberdrošību. Jā. Mēs orientējamies uz premium, angliski sakot, jeb latviski augstāku līmeņu pakalpojumiem un strādājam ar pavisam praktiskām lietām. Laužam sistēmas, meklējam jaunas ievainojības, konsultējam, veidojam apmācības mūsu klientiem un esam izstrādājuši arī dažus rīkus likumdevējiem, kas mums uzticās ar to, kādu kvalitāti un kādu drošības līmeni mēs varam piedāvāt. Es pats ikdienā nodarbojos ar pētniecību. Vēsturiski pirms es sāku nodarboties ar tādām garlaicīgām lietām kā personāla vadība un strateģiska attīstība, es darbojos ar tīkla plūsmas analītiku, tātad Live Network Forensics. Es nodarbojos ar reverse inženieriju, tas ir, man iedeva kādu melno kastīti, video kameru, datorprogrammu un teica, pasaka man, kā viņi strādā, izpēti. Sociāla inženierija un klientu konsultācijām, protams, bet šī prezentācija no manis jums vairāk ir privātuma entuziasta lomā. Man tiešām privātums ļoti rūp, tā ir tēma, kas man ir bijusi tuva, kā es izpētīju savulaik savos arhīvos kopš 2002. gada. Tas ir jau vairāk kā 20 gadus. 2002. gads bija pirmais nenopietnais, viņi nevar saukt par dokumentu. Jā, 2002. gads bija pirmais papīrīts, kur es sameloju par savu identitāti. Jā. Varēja dabūt ielūgumus kaut kādu izstāžu hallē, un tur bija jāieraksta savu mājas adresi, un es tur ierakstīju kaut kādu Brīvības iela 1 vai kaut ko tādu. Es atradu savās fotogrāfijās tādu, ka man vienmēr ir rūpējis tas, kas notiks ar maniem datiem un kā viņus var izmantot. Čupu ar dažādām prezentācijām bez maksas video PDF var apstīties šeit par dažādām lietām, par kurām es mēdzu runāt, arī par privātumu. Un savukārt Fediversā man var piesakot šeit, ja jums interesē, par ko es ikdienā runāju sociālajos tīklos. Bet šodien tad parunāsim par šīm tēmām. Sāksim ar privātumu. Kas tad ir privātums? Šeit daudz ir tehniski cilvēki, droši vien tehniski pieiet, tāds sarežģīts jautājums. Tas nav kaut kas, ko datorprogrammā mēs tā kā varam uzprogrammēt. Tas ir kaut kas cits. Bet vai tas ir juridisks koncepts, vai tas ir cilvēcisks koncepts? Es gribētu argumentēt, ka tas ir cilvēcisks un ļoti intīms jautājums. Lai par to runātu, es pirms dažiem gadiem nācu klajā ar tādu ideju kā Schrödinger videokamera. Visi droši vien dzirdējuši par Schrödinger eksperimentu, jā. Kaķis kastē, neskatāmies uz kaķi, varbūt dzīves, varbūt miris, jo atveram kasti, tad uzzinām, jā. Iedomāsimies tādu scenāriju. Jūs esat noīrējuši jauku dzīvokli Parīzē. Reiz 10 gados garais atvaļinājums, divus mēnešus domājat, ka dzīvosiet Parīzē. Jūs tur jauki dzīvojat, jums ir guļamistaba, jums ir iekšējais pagalmiņš, un tad vienu dienu jūs pamanat, ka pretī guļamistabai uz sienas ir parādījusies videokamera. Tā nav videokamera, kur jūs varat redzēt, kas tur iekšā viņā darās. Ja? Tā ir tā viena no tām slēgtajām videokamerām. Jūs nezināt, kurā virzienā viņa ir pagriezta. Jūs pat nezināt, vai tur iekšā īstenībā ir videokamera, vai arī varbūt tā ir tikai butaforija. Un viņa ir, jo videokameras, kā mēs zinām, var izmantot arī, lai nodrošinātu šo te preventīvo aspektu. Ja? Bet jūs neko no tā nezināt. Bet vai tas maina jūsu sajūtu tajā brīdī, kad jūs redzat, ka tur tā videokamera ir? Vai ir svarīgi, vai viņi tur tiešām ir? Ja? Vai tur iekšā kaut kas ir, vai tur iekšā nekā nav, vai viņi pagriez pret jums vai nē? Es argumentēju, ka sajūta nemainās. Un tas ir tas, kāpēc, manuprāt, privātums pirmām kārtām ir par cilvēka personīgajām sajūtām. Pieskaroties interneta videi, pirms dažiem gadiem Austrālijas valdība izmisīgi meklēja veidu, kā identificēt cilvēkus internetā, un šeit viņi tātad satraucās par to, lai pieaugušu materiālus internetā neskatās cilvēki, kas nav pilngadīgi, un viņa ideja bija, ka varētu izmantot sejas atpazīšanu tajā
tajā brīdī, kad cilvēks tātad lieto šos materiālus, lai saprastu, vai cilvēks ir pilngadīgs vai nav. Austrāliešiem šitā ideja nepārāk patika, un tas netika ieviests, bet tāda ideja tika apsvērta. Īstenībā jau šo visu ideju iemesls ir leģitīma vajadzība aizsargāt sabiedrības intereses. Jautājums ir, kā to panākt? Par to mēs parunāsim prezentācijas otrajā pusē. Arguments, ko es bieži dzirdu pret privātumu, vai drīzāk tā kā neitrāli. Ja? Man neinteresē privātums, es ar to nečakarēšos, jo taisnība mums katram dzīvē ir jāizvēlās savas kaujas, kuras cīnīties. Ja? Citiem ir svarīgi dzimuma vienlīdzība, citiem ir svarīgi cīnīties par nacionālām interesēm, citi grib par atkal internalizāciju. Ja? Es cīnos par privātumu. Ne visi par to cīnās. Ja? Bet cilvēki bieži vien saka, man nav ko slēpt, tāpēc tas nav kaut kas, ar ko es gribu strādāt, kam es gribu veltīt savu laiku. Bez emocionāla aspekta, par ko es runāju iepriekšējos slaidos, ir pavisam praktiskas sekas tam, ka mēs sākam domāt, ka mums nav ko slēpt. Ja, protams, katram, kas man pasaka, man nav ko slēpt, es parasti piedāvāju, klausies, uztaisam biznesa darījumu, es tev maksāšu 20 eiro mēnesī, es uzlikšu dažās vietās tavā dzīvoklī kameras, apmaksāšu viņam elektrību, internetu, tu nestraucies, ko es darīšu ar video ierakstiem, tev būs 20 eiro mēnesī. Ja. Ir cilvēki, kam tas būs ok, bet ir cilvēki, kas tomēr padomās, ka viņiem ir ko slēpt. No praktiskās puses realitātē, protams, datu noplūde, privātuma neievērošana var novest pie identitātes zādzības, kāds var izlikties par mums internetā, tas var novest pie krāpniecības, cilvēkiem mums būs vieglāk apšmaukt. Ja. Tagad šorīt sociālajos tīklos jaunais cepiens ir par Latviju LV. Es pat neesmu vēl sapratis, vai izsūtītiem, vai it kā izsūtītiem e-pastiem par to, ka jūsu e-pasts nav apstiprināts, lūdzu nospiediet šeit, lai apstiprinātu savu Latviju LV e-pastu. Tas ir īsts, jā? Ok. Jā. Nevienmēr to var tā uzreiz saprast. Jā. Man reizē ar Baltics atsūtīja izziņu, kaut kas par manu lidojumu. Tur nebija minēts lidojuma numurs, nekas no 2 numuriem. Es paziņoju ar Baltika drošības dienestu, viņi pateica, paldies, šis noteikti ir viltots. Pēc 2 dienām zvana atpakaļ, saka, nē, mūsu mārketings ir taisa kaut kādas trikas. Dažreiz nevar saprast tās lietas vienkārši. Nu, jā, bet tātad tas var novest pie krāpniecības. Jo iedomājieties, ja kāds izmantotu šo te, acīm redzot, leģitīmo Latviju LV e-pasta ideju un papildināt viņu ar papildus informāciju par jūsu identitāti, kas ir reģistrēta kaut kur, jā, tad tas būtu vēl vienkāršāk jūs apkrāpt. Un, protams, diemžēl ir iespējams izmantot identitāti arī vajāšanai, kur cilvēks dzīvo, kāda ir viņa kontakti informācija. Tas viss var novest pie diezgan nopietnām sekām. Tagad, kad mēs īstenībā esam parunājuši par to, kas ir privātums un kāds ir viņa svarīgums, ja jums interesē smalkāk, tad Kirills Orgi ir stundu gara prezentācija vairākas par to, kāpēc privātums ir svarīgs. Tagad parunāsim par digitālo identitāti. Nu, digitāla identitāte ir no vienas puses vienkārši, no otras puses diezgan tāds sarežģīts koncepts. Ja? Tātad šeit Enisa apraksta digitāla identitāte, tas ir objekts, kurš no vienas puses reprezentē subjektu, tādu, teiksim, fizisku personu vai īstenībā arī kādu citu personu. Es domāju, ka nākotnē mēs redzēsim, ka digitāla identitāte var reprezentēt arī sistēmas, varbūt pat robotus. Ja. Starp citu, robotu tiesības, un tas nav joks, ir vēl viens mans hobijs, par kuru es cīnos un laicīgi sāku par to domāt. Ja. Jo mums jāklikšana bieži vien lapās, tā I'm not a robot, es neesmu robots. Bet kāpēc ir slikti būt robotam? Bet tas ir cits stāsts. Digitāla identitāte tiek savukārt izmantot elektroniskām transakcijām. Tātad esam mēs, ir kaut kāda darbība, ko mēs gribam veikt, un pa vidu dzīvo tā identitāte, ar kur tad mēs darbojamies. Tās tiesības, ko mēs tiešsaistē varam iegūt, balstās uz kaut kādiem juridiskiem atribūtiem. Ja, mūsu vecumu, kaut kādos gadījumos varbūt dzimumu, ja, kur tas ir pieļaujams. Varētu būt arī kaut kādi scenāriji, kur tiek izmantot arī kaut kādi citi mūsu atribūti. Ja, teiksim, vadītāja apliecība un kategorijas transporta līdzekļus, kuras mēs varam vadīt. Es gribu bišķīt parunāt par pasēm un to, kā Latvijā ir ierasts, vai vispār kā lielā daļā pasaules valsts ir ierasts, un īpaši valstīs Austrum Eiropā. Ja. Mums ir iegājies, ka pase ir tāds tā kā identitātes svētais grāls. Un tas ir skaidrs. Ir kaut kāds starptautisks akts, kur es tagad nenosaukšu, kas pasaka, ka pase ir tas
galvenais dokuments. Katrā valstī, kas ir atzīta, cilvēkiem ir jāspēj saņemt pase. Kas, starp citu, man liekas, ir galvenais iemesls, kāpēc Latvija, piemēram, no pasēm neatsakās vispār. ID karte tomēr ir ērta, jā, bet startautiski pase ir tas universālais dokuments. Tāpat viņi tiek pieņemta un uztverta visur, ne tikai cilvēku un valstu attiecībās, bet arī starp cilvēku attiecībās. Kāpēc? Tāpēc, ka pase ir izsniegusi un apliecinājusi autoritāti, kas ir tiesīga to darīt. Mums ar pasēm Latvijā ir sarežģīti. Valstīs, kas vēl nav pagaidām Eiropas Savienībā, reģionu valstīs, kas nav Eiropas Savienībā, ar pasēm un pasu fotogrāfijām ir vēl sliktāka situācija. Ja? Tātad tas, ko es redzu realitātē, ir, ka bieži vien tiek piedāvāts pasi nofotografēt un izmantot to kā identitāti. Un šeit ir ļoti svarīgs aspekts, kāpēc tas nav labi. Un es nerunāšu tik daudz par juridiskām lietām šodien, bet pēc būtības, kāpēc tas nav droši. Ja uzņēmums A ir gatavs pieņemt datni vai papīra lapu, kur ir melnbalta vai krāsaini nokopēts dokuments, kā identitātes apliecinājumu, tad droši vien arī uzņēmums B, kas to ir gatavs. Un tagad jautājums, vai uzņēmuma A kāds darbinieks nevar paņemt to pilnīgi neaizsargāto dublicējamo failu vai lapiņu un aiziet pie uzņēmuma B un pateikt, ka viņš ir es. Ja? Klātienē, protams, tur var pastīties uz seju, kur atkal pases kopijā ir daudz vienkāršāk izmainīt nekā īstā dokumentā, protams. Virtuāli tā ir neuzvarama cīņa. Kur tad mums tās pases vai dokumenti plašākā izpratnē parādās? Ja? Mums ir pazīsti savu klientu un naudas pretatmazgāšanas prasības, kur ļoti bieži, es personīgi visbiežāk saskaros kā fiziska persona ar nepieciešamību uzrādīt savus dokumentus tur. Vecuma pierādīšana, piemēram, pērkot kaut kādu pakalpojumu vai preci, kam ir nepieciešams noteikts vecums, noteikts minimālais vecums parasti. Un tas notiek mūsdienas gan tiešsaistē, gan klātienē. Mums tātad ir tiešsaistes rīki tagad parādās, bet vēsturiski, protams, mēs to darām klātienē. Un jāsaka, viens produkts, kas ir pietrūcis man labu laiku, ir Covid laikā parādījās tā ideja pirmo reizi, ka mums varētu būt tā kā līdz tikai telefons, bet mēs gribam savu identitāti pierādīt nevis internetā, nevis tiešsaistē, bet klātienē. Un tad, kad tāds produkts būs un viņš tiks plaši izmantots, tas, protams, atvieglotu lietu. Ja mēs paskatāmies tieši par šo KYC un AML aspektu, tad es nogulēju vienā brīdī. Es biju aizņemts ar biznesa lietām, un 18. gadā ministru kabinets pēkšņi pieņēma tādas foršas MK noteikumus. Viņi joprojām ir spēkā. Šis punkts pēdējo reizi grozīts 22. gadā. Un šie noteikumi neatiecas uz lielu daļu no jums, viņi attiecas uz finanšu iestādēm principā. Un finanšu iestāde tajā brīdī, ka viņiem vajag identificēt klientu, lai pārliecinās, ka tas klients ir tas klients, var izmantot attālinātā gadījumā vienu vai vairākus šādus risinājumus. Valsts ir pateikusi, ka šie ir labi risinājumi, un par to ļoti sāp. Es katru dienu nevaru gulēt, tāpēc, ka te ir ierakstīts, ka mēs varam darīt šito, vai video identifikāciju, kas ir bišķīt labāk, bet vācieši pirms 4 gadiem parādīja vienā konferencē, ka arī to ir iespējams reālā laika identifikāciju apčakarēt diezgan vienkārši. Ja. Šis ir problemātiski, kas tur ir. Un man kā latvietim un Latvijas iedzīvotājiem šķiet, ka minimums, ko es varētu gribēt, ir, ka vismaz Latvijas iedzīvotājiem vai Eiropas Savienības iedzīvotājiem tiek pateikts, ka obligāti jāizmanto tas pirmais. Jo es saprotu, no kurienes tas nāk, realitāte ir tāda, kāda viņi ir. Cilvēks no tās pašas Austrālijas var ar sarežģījumiem, bet var atvērt kontu Latvijā, un viņam varētu nebūt drošs elektroniskais paraksts. Ja? Līdz ar to paliek pāri tas, kas paliek. Un ja tev nav neviena konta pagaidām, tad arī trešais variants nav pieejams. Ja? Tā kā tas ir kaut kas, kas ir jārisina vai viens variants valsts līmenī šo te grozot, vai arī otrs variants tie no jums, kas strādā ar finanšu iestādēm, to var risināt, protams, arī vienkārši izvēloties drošāko no pieejamajiem variantiem. Turpinot praktisko pusi, kādi tad ir riski tam, ka mēs savus datus sākam kaut kur sūtīt? Piemēram, šeit ir stāsts no manas dzīves par vienu no uzņēmumiem, kas Latvijā nodrošina kopā braukšanas pakalpojumu, kur var ar aplikācijas palīdzību noīrēt automašīnu. Ja, viņi, protams, grib redzēt, ka es varu vadīt automašīnu, lai gan, manuprāt, vajadzētu būt tā, ka es ar e-parakstu vai kādu citu digitālu
digitāla identitāte, droša identitāte, pasaka, ka es esmu es, pilnvaroja viņus aiziet uz CSDD un viņi dabū visas datus, tā vietā viņi prasa fotografēt gan sevi, gan arī šo te apliecību. Nu, un man sāka interesēt, ko viņi par mani glabā, un tad es paprasīju, izmantojot vispārējās datu aizsardzības regulas tiesības, paprasīju, lai viņi atsūta. Viņi atsūtīja kaut kādu failiņu un folderi ar 8 attēliem. Un uz manu papildu jautājumu, kur es uzdevu pēc tam viņiem rakstiski, kāpēc, ar kādu mērķi viņi glabā tos attēlus, ko viņi neatzina par derīgiem, viņi man nav atbildējuši. Tur Datu valsts inspekcija viņiem drīzumā palūgs atbildēt, kāpēc tā ir, bet tas īsti nav skaidrs. Un ir saprotams, IT uzņēmumi aug no dažādām vietām. Man pašam ir IT uzņēmums jau 11 gadus, un viņi rodās dažādos veidos. Liela daļa viņiem rodās no tehniskiem cilvēkiem. Ir 1 vai 2 tehniski azartiski puiši vai meitenes, kas sāk kaut ko darīt, ja? Un tad tā kultūra ir tāda. Un arī mans uzņēmums tāds. Un tā kultūra ir tāda, nu kā, mēs varam uzprogrammēt, tā tad daram. Bet realitāte un tā ietekme tam, ko tu lietas programmas kodā, ir daudz lielāka bieži vien nekā programmētājs var iedomāties. Ja? Kur tad ir problēma ar to, ka viņi glabā tos datus? Nu, viņi var noplūst, kāds var uzlauzt kādu uzņēmumu, kādu datubāzi, un viņi aiziet. Ja? Mēs atgriežamies pie tiem riskiem, par kuriem es runāju jau iepriekš. Viņi var tikt izmantot ļaunprātīgi. Ja? Kāds darbinieks var viņus paņemt un sākt kaut kur aizsūtīt uz kādu citu kopā braukšanas aplikāciju un pateikt, ka viņš ir es, jo kā, selfies ir, apliecība ir, KYC gadījumos Latvija saka, ka drīkst izmantot, tad ja jau bankas var izmantot, kāpēc kopā braukšanas aplikāciju nevar izmantot. Tāpat pie ļaunprātīgas izmantošanas jāieskaita, diemžēl, arī to, ka uzņēmums kopumā var būt tendēts datus izmantot ļaunprātīgi. Tas nekad netiek darīts atklāti mūsdienās, bet tādi uzņēmumi ir. Ja? Lielie uzņēmumi, uz kuriem visu laiku skatās regulātori, viņi to dara kopā ar juristiem. Viņi ieraksta viltīgas lietas iekšā privātuma politikās, lai to varētu darīt. Mazie un vidēji uzņēmumi viņi vienkārši to dara un cer, ka viņus nepieķers. Un tādiem žēl pagaidām ir realitāte. Jo sodi ir lieli, bet iespēja pierādīt ir sarežģīti. Ja? Teiksim, ja šajā gadījumā uzņēmums, no kā es prasīju datus, būtu atsūtījis tikai šos failus un šos nebūtu atsūtījis, man būtu diezgan sarežģīti sākt diskusiju par to, kāpēc viņiem ir tie faili. Un es nevaru, es varu, bet es nedrīkst ielausties viņu serveros un apskatīties, kādi tie faili tur ir. Jā, starp citu, tas būtu jauns pakalpojumu virziens, par to jāpadomā. Varbūt ar valsti kaut kas jāsarunā, auditi piespiedu kārtā. Ko tad ar to visu darīt? Runājot par auditiem, tad var veikt atbilstības auditus. Ja? Tātad uzņēmums, kas vāc personas datus, viņš var ar domu pārdomāti pārliecināties par to, vai tie dati, kas tiek apstrādāti, vai viņi tiek apstrādāti atbilstoši apjomā, vai viņi nav pārāk plaši, viņi tiek glabāti pārāk ilgi un tā tālāk. Tāpat var veikt drošības nelaišanās testus, lai tie dati, kas tiek glabāti, un var argumentēt, ka varbūt šie dati, ja, kas ir derīga apliecība, varbūt viņi ir jāglabā. Realitāte droši vien, ka nē, pietiek tikai informācija no viņiem, bet varbūt var argumentēt, ka tiem jābūt. Ja? Un tad drošības testi un ielaušanās testi varētu būt tas scenārijs, kas ir jāveic, lai minimizētu risku attiecībā uz šo datu noplūdu. Šo nodaļu noslēdzot, protams, ir arī jādomā katram pašam par to, kam datus uzticēt. Šeit ir 5-6 gadus vecs ekrāna šāviņš. Man kā privātuma entuziastam vienmēr ir bijusi problēma dažādās valstīs piekļūt bezvadu tīklam. Es atceros, Indijā man kavējās lidojums, un viņi gribēja sūtīt man SMS, bet man līdz bija telefons, tas bija sen atpakaļ, pirms daudziem gadiem. Man līdz bija telefons, kas nedarbojās tajās frekvencēs vispār, kas viņiem valstī tiek izmantotas. Attiecīgi es to nevarēju saņemt, tas netika pie interneta. Līdzīga problēma droši vien ir bijusi arī šeit Krievijā, Maskavas lidosta. Šajā gadījumā šeit var redzēt, ka viņi to ir atrisinājuši. Ja? Tātad, ja tev nav tā telefona un tad ir alternatīva, tu vari piereģistrēties, izmantojot selfiju, augšu pielādē pasi, augšu pielādē savu fotogrāfiju un viss būs forši. Tu tiks iekšā internetā. Šeit, protams, vēl ir stāsts par to, vai ideja prasīt identitāti vispār ir laba. Ja? Piemēram, ja mēs izsniedzam kredītu, tā ir lieliska ideja. Būtu svarīgi saprast, no kā mēs naudu dabūsim atpakaļ. Ja mēs dodam pieeju internetam, īpaši ierobežot apjomā, ka nevar tur sākt sūtīt spamu,
masveidā un tā tālāk, tad varbūt identitāte nemaz nav jānoskaidro. Bet tas, protams, ir sasaistīts arī ar konkrētās valsts normatīvajiem aktiem. Vai mēs varam savienot reizē gan digitālu identitāti, gan privātumu? Īpaši mēs atceramies, ka privātums nav tikai par noplūdēm un reālajām sekām, bet privātums ir arī par sajūtām un emocijām un cilvēka labsajūtu. Atceraties Schrödinger videokameras eksperimentu. Ko mēs varam darīt? Mēs varam vai nu atteikties no dažādiem pakalpojumiem, vienkārši viņus nelietot. Ja? Man ir personīgi tagad diezgan tāds smags lēmums priekš manis par privātumu bija jāpieņem. Viena no finanšu iestādēm, ko es ikdienā izmantoju, viņa īstenojot dažādu regulu prasības, ir izdarījusi tā, ka tagad tas konts, kas man bija pie viņiem, tagad viņš būs pie trešās bankas. Viņiem tā kā jānodala pārvaldība no tā, kur stāv nauda. Un savukārt šī trešās puses banka, viņi nav Latvijā. Es esmu gatavs viņiem braukt un rādīt savu pasi, bet viņi pateica, ka nē, ka viņi gribēs tomēr digitāli. Un tad man saprast, tieši šodien man kalendārā ir ielikts, ka es skanēšu, man jāapstāsta, vai tā ir ID karte vai pase, un sūtīšu. Ja. Pēc tam es zvanīšu uz PMLP un teikšu, ka man ir noplūduši dati un viņu mainīšu. Tā es izdomāju, bet man aizgāja pusgads, kamēr es izdomāju, ko es ar to darīšu, jo viņi neko citu neatbalsta. Ja? Viens variants neizmantot. Otrs tas labais variants uz nākotni, tātad, kur mums vajag to digitālu identitāti un reizē privātumu, būtu nodot datus vienai trešajai pusē, kam mēs uzticamies. Šeit ir uzzīmēta vispārīga autentifikācijas plūsma. Ja? Tātad te nav runa par OpenID vai kādu citu standartu. Te ir visvispārīgākais variants, kāds var būt, un konkrētos standartos kaut kādi soļi var tikt izlaisti. Ja? Bet es iziešu viņiem cauri, tā kā te ir daudz tehniskie cilvēki auditorijā. Ja? Tātad klasiski, kas mums notiek. Pirmajā solī lietotājs identificējas identitātes pakalpojumu sniedzējā, un identitātes pakalpojumu sniedzējs izsniedz pilnvaru, ja, jeb tokenu. Lietotājs viņu saņem. Un tagad viņš ar šo tokenu var attiecīgi iet pie kaut kādas lietotnes, ja, piemēram, pie bankas vai vēl kaut kur. Un tad tie soļi, kurus var veikt un var neveikt, atkarībā no tā, par kuru sistēmu ir runa, ja, tad tālāk šī lietotne viņi var sazināties ar identitātes pakalpojumu sniedzēju un pārbaudīt, vai tas tiešām ir derīgs, vai viņš joprojām ir derīgs. Un tam līdzīgi. To var arī nedarīt, atkarībā no standarta. Un 6. solī visbeidzot lietotne ir tad autorizē lietotāju, piešķirot viņam noteiktas tiesības viņām darboties. Ja? Tā ir tā vispārīgā autentifikācijas plūsma, kāda viņa ir bijusi. Protams, pati klasika pirms gadiem 20-30, ja kāds programmēja, nebija atsevišķas sistēmas, ja viss notiek vienviet. Bet te mēs runājām par autoritātēm, pases izsniedz un apstiprina autoritātes, un kā mēs varam savu identitāti pierādīt plašākam lietotāju lokam. Šajā plūsmā manu uzmanību īpaši pievērš otrais solis, ja mēs runājam par privātumu. Ja? Šī te pilnvara, kas tiek izsniegta. Ja? Šī schēma, kas mums ir vispārīgā, viņa atļauj, tas, ko mēs dabūnam, ir, kad lietotne uzticas tam, ko pasaka autoritāte. Ja? Abas puses viņai uzticas. Un ja abas puses viņai uzticas, tad, ja šeit tiek iekļauta mazāka datu kopa, piemēram, nevis vārds, uzvārds, personas kods, dokumentu numurs, kas tur vēl ne, bet tikai vecums, ja, vai varbūt pat būla vērtība, patiesa vai aplams, piemēram, ja, tad, izmantojot šo te pilnvaru, mēs varam tālāk vērsties šeit, un lietotne neuzzina par mums gandrīz neko, vai pat, var teikt, vispār neko, ja, vienu bitu informācijas. Piemēram, ja mēs gribam tirgot internetā preces vai pakalpojumus, kur cilvēkam ir jābūt vismaz 20 vai 21 vai 18 gadus vecam, ja, tad varētu tātad lietotājs vērsties pie identitātes pakalpojumu sniedzēja un teikt, klausies, izsniedz man tādu pilnvaru, kur ir rakstīts, vai es esmu pāri konkrētam vecumam. Un viņš saņem atpakaļ šo te dokumentu, viņš ir derīgs tur, minūti vai 5 minūtes vai vēl ilgāk, un tur ir rakstīts, jā, ir vecāks, ne, nav vecāks. Un tālāk ar tā dokumentu vēršas šeit. Un lietotne vispār nezina, no kuras valsts tas cilvēks ir, ja viņiem tas nav jāzina, neko nezina. Ja? Tātad, vispārīgā gadījumā šī ir, man liekas, lieliska ideja. Viss, kas mums ir vajadzīgs, protams, šeit ir trešā puse, kam uzticēties. Par laimi Latvijā mums ir
divas trešās puses, kam uzticēties. Ja, tas ir no aizsardzības ministrijas. Viņiem ir kaut kāda sarežģīta apakšiestāde, kas apstiprina, kam var uzticēties. Jaunākais saraksts ir šis te tāda. Mums ir LVRTC un mums ir SKID Solutions ar saviem attiecīgi 4 un 1 pakalpojumu, ko var izmantot, kam var ticēt un kas veic šos te gan auditus, gan iegulda ļoti daudz tehniskajos aspektos, lai nodrošinātu drošību. Un runājot par drošību, ne tikai šajā trešajā pusē drošība ir svarīga, bet, protams, datu noplūdes tik un tā var notikt. Pat tad, ja mēs izmantojam maksimāli drošus risinājumus. Ja? Tāpēc, lai nodrošinātu, ka ar to viss ir kārtībā, lai tam visam būtu nozīme, ir svarīgi mazināt iespējamību, ka kāds varēs kaut ko uzlauzt. Un lietas, ko var veikt, tā tad ir iespējams, piemēram, veikt ielaušanās testus, klasika, ja? Paņemam konkrētu lietotni, konkrētu aplikāciju un pārējām pāri visai uzbrukuma virsmai, pastamies, kurā vietā var ielīst, kādā veidā, kāds ir risks, kāda ir ietekme tam, kad varēs šādā veidā ielīst iekšā sistēmā, un pats svarīgākais, kā to salabot, protams. Un otra lieta, ko var darīt, var paskatīties uz visu uzņēmumu vai organizāciju kopumā, un var veikt tā saucamo Red Team uzbrukuma simulāciju, jeb sarkanās komandas testu, ja, kas nozīmētu, ka nāk speciālisti iekšā, un viņi dara visu to, ko darīt īsti uzbrucējs. Ja? Tāda atšķirība starp ielaušanās testu un redteamingu ir tā, ka ielaušanās testā pārējiem pāri visai virsmai pastamies, kur var tikt iekšā. Redteamingā nepārējiem pāri visai virsmai atrodam vājāko punktu, ejam iekšā dziļāk. Galvenā atšķirība no sliktajiem cilvēkiem ir tā, ka sliktie cilvēki nodarīs maksimālus zaudējumus. Redteamingā speciālisti minimizēs zaudējumus. Ja? Tā vietā, lai nozagtu visu datubāzi, viņi paņems vienu failu vai vienu ierakstu no datubāzes. Tā vietā, lai izzāstu serveri vai izzāstu CEO datus, kas viņam ir portīvā datorā uz CEO, uz šī te valdes priekšsēdētāja portīvā datora tiks izvietots fails, ko izmantot par pierādījumu, ka izdevās attiecīgi tik tālu tikt. Lūk, tās ir lietas, ko var darīt. Es ceru, ka bija noderīgi un interesanti. Paldies jums. Tātad šeit ir visādas prezentācijas par privātumu, drošību, vēl visu kaut ko tīkliem un federētajā vidē, Fediversā man var piesakot tur.